Vēlos izteikt savu viedokli saistībā ar vakar Latvijas televīzijā izskanējušo informāciju raidījumā de facto. Vienā teikumā vēlos pateikt, ka izskanējusi informācija ir sagrozīta, nepatiesa un absolūti neatspoguļo patieso ainu ar izglītības sistēmu, ar nodrošinājumu, ar skolām Kuldīgas novadā. Paskatoties šo raidījumu, man ir aicinājums žurnālisti, īpaši Gunta Bojāru, kurš jau otro reizi atspoguļo nepatiesus skaitļus un sagrozītu skaitļus par Kuldīgas novadu. Varbūt tomēr iedziļināties šajos ciparos un jāsaka, iemācīties rēķināt. Es nezinu, kā viņam skolā ir gājis ar matemātiku, bet tie cipari, kā tika atspoguļot gan raidījumā de facto, gan raidījumā lielais jautājums, pilnībā neatbilst patiesībai. Es tagad nezinu, ar kuru sākt. Droši vien sākušu vispirms ar raidījumu de facto par skolām. Minēšu kaut vai vienu piemēru. Raidījumā izskanēja, ka Kuldīgas novadā ir 220 pedagogi. Jāsaka, Kuldīgas novadā ir 267 pedagogi pamatdarbā. Vēl jāpieskaita ir Pelču speciālā internāta pamatskola, ar tiem kopā ir 331 pedagogs. Un vēl pieskaitot pirms skolu, mums Kuldīgas novadā ir 456 pedagogi, kuri ir pamatdarbā. Mums nav nekādas saprašanas, no kurienes ir ņemts šis cipars 220. Nezinu, kā tas ir rēķināts, bet ja mēs mēģināsim tagad izdarīt secinājumus, vai mums pedagogi ir par daudz vai mums viņi ir par maz, tad mūsu izglītības pārvalde veic aprēķinu, cik pedagogi būtu vajadzīgi Kuldīgas novadā ieviešot jauno modeli. Un man ir jāsaka, ka Kuldīgas pilsētā, un raidījums bija tieši par Kuldīgas pilsētu, pedagogi nevis ir par daudz, bet viņu trūkst, jo ieviešot jauno modeli, un likvidējot, jeb novēršot pedagogu pārslodzi, ka viņi strādā vairākas likmes, ka viņi pārstrādā šīs stundas, mums pedagogu skaits pilsētā pietrūkst. Mazliet cita situācija ir par laukiem, ko mēs arī centāmies izskaidrot šajā raidījumā, bet laukos ir savukārt šai jautājumam par izglītību jāpieiet mazliet savādāk, nekā tas notiek pilsētā. Tālāk vēl viena izskanējusi informācija par to, ka Kuldīgā it kā skolu platības ir par lielu, un visas bērnas varētu saspiest no piecām dažādām vietām, kur atrodas skola divās vai trijās vietās. Pie tam to apgalvoja arī izglītības ministrijas ierēdne, kurā bija tiešām diezgan nepārliecinoša un nevarēja saprast, vai viņi vispār saprot, cik mums ir skolas un cik mums īsti ir skolnieku pilsētā. Mēs esam pētījuši šo situāciju Kuldīgas pilsētā, un ja mēs gribam, lai mūsu bērni iegūst kvalitatīvu izglītību, lai viņi mācās mūsdienīgās telpās, mūsdienīgos apstākļos ar aprīkotiem kabinetiem, ar datorklasēm, tā kā tas ir visā Eiropā, jo mēs taču gribam saviem bērniem labu izglītību, nevis tādu, kā tā bija kādreiz, tad mēs nevaram samazināt platības uz skolnieku, kādas ir Kuldīgas pilsētā. Mums Kuldīgas pilsētā ir pietiekami koncentrēti skolnieki, jo vidējā platība uz bērnu pilsētā, liederīgā platība, kas ir skolās, ir apmēram, kā kurā skolā ir kur 5 kvadrātmetri, ir kur 7 kvadrātmetri, ir kur 8 kvadrātmetri, kas ir ļoti labs rādītājs. Protams, ja mēs runājam par novadu kopumā, kur ir laukos maz bērnu, un tā ir problēma, ka laukos ir skolās maz bērnu, tad vidēji novadā mums ir 13 kvadrātmetru uz bērnu liederīgā platība. Bet tas ir novadā. Pilsētā šie rādītāji ir stipri labāki. Un jāpiezīmē, ka kopumā Latvijā tas rādītājs ir vēl sliktāks, tie ir 16 kvadrātmetru uz bērnu. Tā kā mēs, kā Kuldīgas novada pašvaldība, uzskatām, ka izglītības jomā tiešām esam izdarījuši daudz. Un šī koncentrācija, ko es minēju pilsētā, mums ir bijusi iespējama tāpēc, ka 2009. Gadā, kad izveidojās Kuldīgas novads, mēs veicām ievērojams reformas Kuldīgas novada izglītības sistēmā. Un tas būtu Kuldīgas alternatīvo sākuma skola, kur atradās privātās telpās. Mēs izvietojām Viļa Plūdoņa Kuldīgas ģimnāzijas telpās, līdz ar to mēs vairs nemaksājam nomas maksas par privātām telpām, bet piepildījām savas skolas.
Šajā 2009. Gadā mēs reorganizējām divas pamatskolas, kur šobrīd vairs nav skola. Tas ir Pelčos un Sermītē. Divās, var teikt, ka divas skolas ir likvidētas. Un vēl viena skolas, Nēpals pamatskola, kur kļuva par centra vidusskolas filiāli, arī šobrīd vairs nav, jo arī tur samazinājās bērni. Tātad no 2009. Gada kopumā novadā mums ir par trijām skolām mazāk. Pie tām lauku skolas, lai racionāli taupītu līdzekļus, mēs esam izveidojuši par pilsētas skolu filiālēm, un daudzās vietās, kļūstot par filiālēm, bērni mācās no 1. Līdz 6. Klasē. Mums ir arī viedoklis, kā būtu risināms lauku skolu jautājums, jo mēs kā pašvaldība uzskatījām un uzskatām, es domāju, vienmēr arī uzskatīsim, ka laukos bērniem, sākumskolas bērniem, pirmskolā un sākumskolā ir jāmācās pēc iespējas tuvu dzīves vietai. Lai to nodrošinātu, tas nav lēti, un par to būtu jādomā mums visiem kopā. Tas, kā mēs redzam to Kuldīgas novadā, un ne tikai Kuldīgas novadā, tad laukiem vajadzētu būt izstrādātiem, vai tie ministra kabineta noteikumi, vai tie ir kādi metodiskie norādījumi, šeit būtu darbs izglītības un zinātnes ministrijai, ka laukos sākumskolā izglītība varētu notikt pēc tā saucamā, vai mēs nosaucam viņu par ģimenes modeli, vai par mājapmācības modeli, kas šobrīd ir it kā atļauts pēc likuma, bet to nevar izdarīt institucionālās vienībās tādās, kā ir mūsu skolas laukos. Nu, vienkāršāk sakot, tas būtu tā, ka laukos pirms sākuma skolā skolotājs strādāt uz rezultātu. Tas ir, viņam būtu, skolniekam būtu jāveic pārbaudas darbu, kontrola darbu, katru mācību gada beigās, bet kā tas skolotājs šo rezultātu sasniedz, tas palikt skolotāja ziņā. Šobrīd, ja šiem pedagogiem ir jānotarificē visas likmes un katra stunda jāuzskaita pēc programmas, kā to prasa sistēma izglītības un zinātnes ministrijas esošā šobrīd, tad, protams, ka tas iznāk ļoti dārgi. Es varu cipars tikai pateikt aptuveni, bet ja mums šobrīd uz 30 bērniem ir vajadzīgi 12 vai 13 pedagogi laukos, lai varētu nodrošināt programmu, tad ieviešot šādu modeli, kas ir vērsts uz rezultātu, un kur būtu vajadzīgi profesionāli pedagogi, kas var reizē strādāt ar dažādu vecumu bērniem, pietikt ar 4 vai 5 pedagogiem. Un tas būtu reāls ietaupījums, runājot par pedagoga algām un par mērdotācijām, kuras tiek izlietotas kopumā gan Kuldīgas novadā, gan arī Latvijā. No vienas puses man gribas teikt paldies žurnālistam Guntim Bojāram, kā viņš bija pie mums un tiešām man bija iespēja izteikt savu viedokli. Bet neskatoties uz to, informācija, kas tika atspoguļota nepatiesi, sagrozot vai, nu, man gribētu teikt, nesaprotot līdz galam faktus. Un tas bija ne tikai šajā jautājumā par izglītību, bet arī raidījumā lielais jautājums, kur mēs analizējam šos datus un pamazām esam sākuši to darīt un esam saņēmuši no Latvijas televīzijas vēstuli, kurā ir pievienota valsts ieņēmuma dienesta dotā informācija par to, no kurienes ir radies Kuldīgas novadā 86% bezdarbs, jo mēs nekādīgi to nevaram saskaitīt. Mums pēc oficiālās statistikas datiem ir 10% bezdarbs, no kurienes rodas citi cipari, arī interpretējot šos skaitļus, kas ir televīzijas atsūtītie no valsts ieņēmuma dienesta, mums tas neizdodas. Bet mēs, protams, lūksim skaidrojumu valsts ieņēmuma dienestam, jo šeit pats pirmais cipars, kas ir redzams, iedzīvotāji kopā Kuldīgas novadā, mēs redzam, šeit ir 30 tūkstoši personas, mazliet vairāk kā 30 tūkstoši personas. Ne centrālās statistikas pārvaldes datos, ne pilsonības migrācijas pārvaldes datos nekad nav bijis Kuldīgas novadam šāds iedzīvotāju kopskaits. Līdz ar to, ja šis pirmais cipars ir neatbilst patiesībai, ja mēs nezinām, kur viņš ir radies, tad jautājums ir, no kurienes ir radušies visi pārējie cipari. Ja mēs paņemam Finanšu ministrijas informāciju un aprēķinu, kur tiek aprēķināts finanšu izlīdzināšanas jaunais modelis, kas attieksies uz visām pašvaldībām, pēc kur tiek arī tā kā skatīt, cik liela dotācija pienāks katrai pašvaldībai, tad mēs redzam, ka tur ir izmantots sekojošs cipars. 26 tūkstoši ir Kuldīgas novadā iedzīvotāji, no kuriem 9871 ir ekonomiski neaktīvajā vecumā.
šajos te ieņēmumu dienas datos, kas ir iedot televīzijā, ja tie ir valsts ieņēmumu dienas dati, dati ir pavisam savādāki. Tad jautājums, kuri tad ir tie īstie cipari beidzot, pēc kā mums vispār tiek rēķināts? Kas tiek dots televīzijai, kur rēķina valsts ieņēmumu dienas, kas tie ir par cipariem, kas tiek rēķināti finanšu izlīdzināšanā, šobrīd mums kā pašvaldībai tas nav skaidrs. Turpinot, arī tad, ja mēs pieņemam, ka tajos ciparos ir kaut kādas kļūdas, tad jautājums ir, no kurienes ir ņemts šis ļoti lielais nenodarbināto skaits Kuldīgas novadā. Es jau mūsu klātienes sarunā Guntim Bojāram teicu, ka viņš ir žurnālists, kurš strādā Latvijas televīzijā, un viņš ir viedokļa līderis. Un viedokļa līderim ir jābūt atbildīgam par tiem vārdiem, ko viņš pauž sabiedriskajā televīzijā, un par to ziņu, ko viņš nes. Jo paužot nepatiesu informāciju un sagrozot to, cilvēki to saprot. Un iedzīvotājiem ticība šim sabiedriskajam mēdijam zūd. Un zūdot ticībai sabiedriskajam mēdijam, tā var zust arī kopumā. Tai informācijai, ko mēs saņemam, gan no Saeimas, gan no valdības, gan no citām institūcijām. Un, manuprāt, tā ir lielā mērā bezatbildīga rīcība. Nu, jāsaka, ka pirms mūsu tikšanās es pārlasīju ļoti labu Gunta Bojāra grāmatu, Zīde Čūska, un viņš man arī paldies ierakstīja šajā grāmatā vēlējumu. Varbūt tomēr labāk viņam vajadzētu nodarboties ar grāmatu rakstīšanu, jo sabiedrībai būtu daudz lielāks iegums, nekā mēģinot pilnīgi nepareizi interpretēt faktus. Jā, 23. maijā atkal Kuldīgā sabrauks velo draugi no tālām un tuvām pilsētām un novadiem. Reģistrācija uz vietas pasākumam sāksies 23. maijā 2010. Pilsētas estrādē, kad ik viens varēs saņemt savu dalībnieku karti, lai dotos izvēlētajos trīs garuma maršrutos. Maršruti ir dažādu garumu. Ir 18, ir 35 un 52 km garas. Virziens šogad būs uz Īvānas ēdoles un Padurs pusi. Kā jau noteikti ir manīta informācija, tad šī velo diena un šie maršruti veidoti ir arī nedaudz tā kā pa bānīšu ceļu, jo šogad arī bānītim ir Kuldīgas bānītim ir 80 gadi jubileja. Līdz ar to arī maršruti ir nosaukti ēdoles zelta loks, Padures bronzas loks un Īvandes sudraba loks. Tātad, jo liela, nu, daļa no maršrutiem virzīsies jā, pa bānīšu ceļu. Būs arī pieturvietas ārpus pilsētas, būs Īvandes muižā, Īvandes ūdens dzirnavās, ēdoles pilī, Amazonē un keramikā. Un atgriežoties pilsētā, būs vairākas un dažādas aktivitātes pilsētas estrādē. Uz skatuves būs gan kultūras programma, gan šogad arī esam padomājuši par tādu atraktīvu velo studiju uz štangas ar Māru Grigali, kurā tiks aicināti nu, sabiedrībā zināmi un mazāk zināmi cilvēki, kuriem būs dažādi jautājumi par velo tēmām. Tāpat būs dažādas atrakcijas, kurās varēs piedalīties dalībnieki, saņemt balvas. Uzstāsies arī miks akots un ūdrs un balode. Tāpat arī būs dažādas aktivitātes ārpus šīs estrādes skatuves. Būs Eiropas mobilā pietura, kur visas dienas garumā aicināti būs bērni, jaunieši izzināt dažādas jaunumus par Eiropas Savienību, spēlēt spēles un saņemt arī dažādas balviņas. Būs bānīšu telts, kurā būs gan interaktīvā informācija par bānīti, gan arī tāda vēsturiskā informācija par to, kā ir šis te bānīšu vēsturiskā attīstība notikusi. Tāpat darbosies arī velonoma, būs dibdap telts un dažādas citas šīs te aktivitātes visu dienas garumā. Dienas brauciena noslēgums un apbalvošana ir plānota 16:30 pilsētas estrādē, kad plānojam lielākā daļa velo braucēji būs atgriežušies atpakaļ pilsētā, būs nodevuši savus dalībnieku anketas
Un tiks izlauzētas balvas, kur galvenā balva šogad ir KTM velosipēds, kur dāvās CIA Velo kuriers. Tāpat arī vēlos pieminēt, ka būs trešais dibdap čempionāts bērniem, uz kuru šobrīd jau ir pieteikušies aptuveni 30 dalībnieki, bet vēl nekas nav nokavēts. Pieteikties var jau vēl joprojām, un tāpat arī pieteikties varēs tanī pašā dienā, turpat es strādāju dibdap telti. No 2014. Darbosies radošā studija, vai kā mēs to saucam darbnīca, es spošu un drošu, kurā varēs sagatavoties nakts braucienam un izgreznot vai aprīkot savus velosipēdus ar dažādiem LED gaismas risinājumiem, ar atstarojošām neredzamām tā teikt, krāsām. No jebkāda idejas tiks īstenotas realitātē, jo gana interesants solās būt nakts brauciens. Šogad ir īpaša balva, tas ir Apple planšetdators, kur iegūs žūrijas vērtējumā noteiktais spožākais velosipēds. Un nakts brauciens sākums ir 2023. Reģistrēties var jau no 2022. Pilsētas estrādē. Brauciena maršruts ir 18 km apkārt Kuldīgai, Kuldīgas novada, Paduras virzienā. Un nakts pasākuma noslēgumā tad pilsētas dārzā būs gan šī kultūras programma, būs arī nakts briedabas kīno, zupa ikvienam velo braucējam un, protams, galva noslēguma koncerts, grupa astronauta akustiskais koncerts pilsētas dārzā. Mēs noteikti gaidām ikvienu. Reģistrēties vēl varat paspēt mājaslapā www.velokuldīgi.lv līdz 21. maijam, kā arī pasākuma dienā. Turpat uz vietas teltīs pilsētas estrādē. Projektu konkursa iesniegšanas termiņi jau sen ir pagājuši. Tas bija vēl jau pagājušajā mēnesī aprīlī. Un patreiz žūrī ļoti rūpīgi izvērtē visus iesniegtos projektus, apkopo informāciju. Un, protams, brauc jau arī ciemos pie konkursa pieteikumu iesniedzējiem, lai apskatītos, kādas tad ir viņu idejas un kā tad viņi vēlas realizēt savus projektus. Šogad ir iesniegti ļoti daudz projektu, tie ir kopā 83. Un zinot to, ka pašvaldība atbalsta 40 projektus, tad jūs saprotat, ka žūrijai ir ļoti liels darbs, lai tagad izvērtētu katru projektu. Ja mēs skatāmies tā nedaudz smalkāk, tad no 83 projektiem tieši Kuldīga ir iesniegusi 36 projektus, un pārsteigums bija Turlavs pagasts, tur tika iesniegt 7 projekti. Un patreiz ir tā, ka Kuldīga jau ir apsakojis Kuldīgas pilsētas projektu pieteicējus žūrijas komisija un ir jau sākus braukāt arī par pagastiem. Un līdz jūnijam jau visi pretendenti būs apciemoti, projekti tiks jau tā kā apskatīti. Un tad arī jūnija sākumā tiks pieņems lēmums par to, kuri tad projekti tiks atbalstīti. Šogad ļoti pārsteidzoši daudz. Iedzīvotāji vēlas remontēt tieši kāpņu telpas un mainīt logus un durvis. Un tā kā šogad projekti ir iesniegti ļoti daudz, tad žūrijas komisija jau savā pirmajā sanāksmē nosprieda, kad tiks atbalstīti vairāk vai dot prioritāti tieši tiem projektiem, kuri atbilst pēc nolikuma un tieši pēc būtības darīsim paši. Tas nozīmē, ka tieši tie projekti, kuros darbs tieši pašu grupu, dalībnieku un biedru darbs tiks ieguldīts vismaz 70-80%, neskaitot iepirktos materiālus, tad tiem arī būs prioritāte un tiem tiks dot priekšroka, lai nebūtu tā, ka grupa noalgo vienu firmu un tā tad arī veic šos darbus. Kā jau katru gadu arī šogad mums ir iesniegti projektu pieteikumi tieši seno kapsētu labie kārtošanai. Tur ir žogu salabošana, vārdu nomaiņas, soliņa izvietošana. Ir arī peldvietu jauna ierīkošana gan pie Ventas, gan pie Vilgales ezera. Nu, visā visumā cilvēki ir ļoti aktīvi, atraktīvi. Protams, ir arī pieteikumi par tērpu izgatavošanu gan dejotājiem, gan dziedātājiem.
Ir arī steļu atjaunošana, tā kā mums vēl darbs ir diezgan daudz žūrijai, lai šos visus projektus izvērtētu un saprast, jā, kur tad būs tie 40, kuriem naudiņa tiks piešķirta.